Maziem bērniem mīlot tauriņu vēderā. Maziem bērniem sirsniņa niez. Bet lielākiem niez kaut kas cits. Kas tas ir? Dāmas un kungi, ātrais randiņš. Sveikiņi. Sveiki! Labi, teiksim, lielu paldies mūsu pirmajam zvanītājam. Tu varēsi mēģināt vēlreiz, ja mums neizdosies. Kas mums ir piezvanījusi? Anastasija. Tātad Anastasija. Panāstju. Jā, Panāstju sauksim. Nāstja. Tātad situācija nēstī piezvanījusi. Nejokojies. Nēstī, mēs te vienkārši par nēstī sauksim. Klau, tad situācija sakojoša, vai ne? Tad tevis aplīsusi veļas mašīna Nastiņa un nāk pie tevis Edgars Bāliņš un klauvē pie durvīm. Tuk, tuk, tuk. Halo. Tu atver durvis? Čau. Čau, Nastja. Čau. Vai meklēji manas spēcīgās rokas? Jā, Rorene, tev ir līdzi. Mana Rorene atslāgas, ir gatava. Atslāgas. Mana Rorene ir gatava, lai dīsi iekšā? Jā, man ir lielā vītne vienīgi. Mana Rorene tam ir gatava. Laid mani iekšā, ejam skatīties, kas tur ir. Labi, nāc, ka botas novelc te. Novilku vienu. Palīdzi novilkt otru, nevaru pats. Neāksies. Labi, ejam. Nu, rādi, kur ir tā bēda, parādi man ar pirkstu, kur tas ir? Tas ir te lejā. Manuprāt, šeit pie tā kalotāja kaut kas ir noticis tieši. Jā, pagaidi, parādi man vēl pabraukā tur ar pirkstu, kas tur ir? Tu jūti mani šeit? Es redzu, redz kā tur tā, ka viss ārā, kā tur viss tā kā ārā. Tur steidzam vajag ielikt Roreni. Tev atkal galvs tak? Nē, reku, veļas mašīna, tur viss pa tām spraugām tā kā ārā. Jā, nu es mēģināšu, uj, nepareizā skrūve, liksim pie otras. Nu, paga. Nu, vēl sērā to Roreni, ko tu visu laiku ar tām mazajām atslēgām. Nu, te ņem, tagad mēģinām. Nu, griežam abi, nu. Ir, jūti ir. Kaut kas tur ir, bet nu neredzu nekādu tur scenāriju, kas beigtos uz pozitīvas notas. Nu, mēģinām vēl, nu. Redzi, viss okay, jau notiek. Tūkot. Ā, tu... 3, 4, griežam! Griežam! Un jā, ir! Viss notiek! Nu, gani nepatīkšanas! Nu! Tā, ka ūdeņš šķākties pa daudz ārā! Kaimiņus nobludināsim, kur pa to visu maksās! Šausmas! Lai nāk kaimiņi arī palīgā! Pa visiem kopā, tad ar visām Rorenēm ņemsimies! Tie bišķi pa vecu. Ņemsimies, darīsimies visi kopā. Tieši tā. Jā, nu, foši, kā tev vārdā bija? Oleks. Oleks man vēl nav bijis šonedēļ. Nu, pasties, kur labi. Trešo reizi redējuši laikā tā veļas mašīna saplīt no pļāvienas. Tā noteikti ar tām veļas mašīnām, bet tev vienmēr vajag džekus ar Rorenēm. Cik tam maksās šitais pakalpojums? Nu, tur jāvienojas pēc tam. Galvenais pēc tam vajag perekuru. Es skaidrā gribu, jā, jo man nav tās kartiņas, nevaru pārskaitīt neko tās pastu. Es domāju, ka norēķināsimies mīlestībā. Paldies! Tā arī var darīt! Paldies! Paldies, Nastja! Nastja, liels paldies tev, ka piezvanīji! Tu esi vienkārši super! Nastja nolika. Nepaspējām pateikt paldies!